Re, viss ēters ir te! Bērnu slimnīcā šodien spāru svētki. Jauns centrs, psiholoģiskās veselības centrs, tur tiek būvēts. Jā, un nedaudz tajā arī visā ieskatīsimies ar mūsu kolēģis Ilze starpniecību. Varam būt tur klāt. Labrīt, Ilze! Labrīt! Labrīt, jā, gan par spāru svētkiem un kopumā par būvniecības darbiem, kas bērnu slimnīcā norit jau vairāk kā gadu. Uz sarunu esmu aicinājusi šorīt Zani Straumi, Bērnu klīniskās universitātes slimnīcas valdes locekli. Labrīt! Šorīt un arī šodien tāds svētku noskaņojums. Jāsaka, ka ilgi gaidīts process un plānots darbs jau ir redzams un vizualizējams, un šodien tātad spāru svētki. Jā, šodien patiešām mums ir svētku diena un bērnu un jauniešu psihiskās veselības centrs atzīmē savu spāru dienu un spārsvētkus un mēs patiešām ļoti priecājamies gan kā slimnīca, gan kā šī jaunā centra darbinieki un es esmu pārliecināta arī pacienti to. Novērtēs. Jā, pēdējos gados tieši psiholoģisks atbalsts bērnu un jauniešu vidū arvien pieaug, līdz ar to veidojas rindas. Kādas būs galvenās funkcijas un cik liela nozīme ir šim te jaunajam topošajam centram? Es domāju, es teiktu, ka šim centram būs ļoti būtiska nozīme, es droši vien nepateikt neko. Jā, mēs arī to slimnīcā redzam, ka īpaši pandēmija ir atstājusi savu nospiedumu arī bērnu veselībā un īpaši saistībā ar bērnu psihisko un garīgo veselību. Otra lieta, kāpēc rindas pēc pakalpojuma pieauga, es domāju arī tāpēc, ka mēs kā sabiedrība arvien vairāk atpazīstam situācijas, kurās ir nepieciešama palīdzība. Mēs arvien mazāk baidamies par to runāt, un mēs esam arvien atvērtāki un gatavāki meklēt palīdzību, tad, kad tā ir vajadzīga. Tāpēc šim centram patiešām būs ļoti liela nozīme. Un tās pamatlietas, protams, paliks nemainīgas. Šeit ārstēsies bērni gan stacionārā, gan dažādos ambulatoros formātos, gan dienas stacionārā, gan arī nākot uz ambulatorām konsultācijām. Bet man liekas, tā lielā lieta, ko es noteikti šodien gribētu pateikt, šī būs vide vai vieta, kurā mājos kompetence bērnu psihiatrijā. Un bērnu slimnīcas loma jau šobrīd nav tikai šajā teritorijā, bet tā sniedz skrietni pāri slimnīcas fiziskajām robežām. Un bērnu psihiatri kopā ar savu komandu būs atbildīgi par, un mēs esam pateicīgi un pagodināti par iespēju to darīt, un ka tā mums ir uzticēta būt atbildīgiem, par bērnu psihiatriju visā valstī, par saturu, par kvalitāti, droši vien zināmā mērā arī par kādām attīstības lietām. Tā kā mēs uz šo māju, es domāju, kopumā gan kā slimnīca, gan kā valsts skatāmies patiešām ar lielām cerībām. Jā, un kopumā bērnu slimnīcā tātad uzsākti 4 lieli būvu projekti, būvu objekti. Kā norit jūsu ikdienas darbs, kā tas varbūt ietekmē pacientu uzņemšanu un citu pakalpojumu sniegšanu šobrīd būvu darbu laikā? Pacientu uzņemšanu kā tādu tas neietekmē, mēs pakalpojumu nodrošinām tieši tādā pašā apmērā kā līdz šim, bet tas, protams, prasa sagatavošanās darbus no darbiniekiem, jo mēs vienu pēc otru pārceļam tos objektus, kurus mēs gatavojamies rekonstruēt vai celt pavisam no jauna. Proti, apmēram pirms mēneša mēs pārcēlām ambulatoro veselības daļu uz pagaidu telpām un burtiski pirms divām dienām mēs pārcēlām neatliekamās palīdzības nodaļu uz jaunām pagaidu telpām. Bet pašu pacientu uzņemšanā nekas nemainās. Apjoma ziņā pilnīgi noteikti mēs sniegsim apjomu līdzinējā apjomā. Bet mēs, protams, aicinām mūsu pacientus, viņu vecākus, būt uzmanīgiem, sakot līdz izmaiņām. No savas puses mēs tiešām esam darījuši daudz, gan liekot norādes, kur ir jaunās nodaļas. Mēs esam iesaistījuši darbā arī brīvprātīgos, kuri mums palīdz šajā pārmaiņu laikā. Tā kā aicinām visus būt ļoti uzmanīgus, bet pašā pakalpojuma pieejamībā nekas nemainīsies. Un mēs vispār aicinām jebkuru, kurš šobrīd ierodās bērnu slimnīcā, būt ļoti uzmanīgiem, jo
Šis šobrīd būs tiešām ļoti tāda aktīva remonta darbu laiks, un tāpēc tiešām esiet uzmanīgi. Jā, un es vēl no savas puses varētu ieteikt, varbūt ieplānot kādas 5-10 minūtes ātrāk, tīri, lai norientētos, kur kas šobrīd atrodas. Bet jau šobrīd daudz tiek runāts par to, ka elektrības cenas pieaugs, gāzes cenas pieaugs. Vai šobrīd esiet aprēķinājuši, cik papildus finansējums būs nepieciešams bērnu slimnīcai gaidāmajā rudenī, ziemas sezonā? Es domāju, ka mēs visi to redzam savā ikdienā, ka situācija mainās katru dienu, es pat teiktu. Un mēs tam sakojam līdzi, mēs šobrīd nevaram nosaukt precīzus skaitļus, bet mēs kopīgi ar nozaru sadību strādājam pie tā, lai šo, visticamāk, ļoti grūto ziemu mēs pārdzīvotu. Skolēnu brīvlaiks vēl veselu mēnesi. Kāds būtu jūs varbūt atgādinājums vecākiem par bērnu drošību, lai skolas solā atgrieztos sveiki un veseli? Nu, ņemot vērā, ka jūs solījāt šodien ļoti siltu dienu, es laikam sāktu ar ūdeni. Un tiešām dzeriet ūdeni un turiet ūdeni sev vienmēr blakus. Neesiet ilgi saulē. Par ūdeni es gribētu teikt vēl vienā aspektā. Pandēmijas laikā, īpaši pandēmijas sākumā, mēs ļoti labi iemācījāmies mazgāt rokas. Atceramies šo, to mēs redzam mūsu neatliekamās palīdzības nodaļā, ka šīs iemaņas un prasmes mēs lēnām zaudējam. Tā kā mīļie bērni, mazgājam rokas. Un visas pārējās lietas, kuras mēs darām, es tiešām aicinātu bērnus atpūsties un baudīt pēdējo mēnesi, bet darīt to ļoti uzmanīgi un apdomīgi. Un arī vecākus es aicinu būt ļoti uzmanīgus un atbildīgus, jo tie mazie mirkļi kādreiz ir ļoti izšķiroši. Un atceramies par ķiverēm, atceramies par drošu braukšanu ar riteni, ar skrējriteņiem, atceramies par drošu uzvedību batutā un braucot ar automašīnu noteikti piesprādzējamies. Paldies par šī rīta sarunu, tātad Zane Straume pastāstīja gan par topošā centra spāru svētkiem, kas gaidām šodien tāpat arī citiem objektiem, kas tiek būvēti un pārbūvēti bērnu slimnīcā. Un, protams, atgādināja arī par drošību. Ņemiet to vērā. Paldies. Paldies. Par visiem šiem atgādinājumiem no bērnu slimnīcas tieši saistē mūsu kolēģi.